Brīvība un neatkarība nav pastāvīgi, nemainīgi un automātiski nodrošināti labumi. Tās ir vērtības, par kurām nemitīgi jācīnās. Tās jāaizstāv un nereti par tām jāmaksā visaugstākā cena. Krievijas agresija Ukrainā šo rūgto patiesību mums atgādinājusi. Jā, un šķiet, ka vismaz mēs šeit Latvijā esam kārtīgi likušais aiz šo mācību, jo pagājušā gada sākumā zemesardzes rindas papildināja kupls skaits Latvijas vīriešu un sieviešu, lai apgūtu prasmes, kā krīzes brīdī aizsargāt savu zemi. Par to, kā šobrīd veica zemesardzē, tuliņ runāsim ar tās komandieri Kasparu Pudānu. Labrīt! Labrīt, komandierkungs! Jā, šodien ir īpaša diena, sakiet, vai zemesardzes dienas kārtību arī Ukrainas neatkarības diena kaut kā ietekmē? Tā vairāk ir seko mūsu gadadienai. Vakardien mēs svinējam mūsu 32. Gadadienu, bet... Apsveicam! Apsveicam! Nedaudz novēloti gan. Bet gadadiena mums ir vairāk saistās to, ka augusts vienmēr mums ir aktīvs arī mācību mēnesis. Tas ir noslēdzošais posms pirms ikgadējām mācībām namejas. Un aktivitātes ar lienu lielākas. Arī šajā nedēļas nogalē vairākas aktivitātes, kur mēs gan plānotas vingrinājumi, lai pārbaudītu savas spējas, sadarboties ar partneriem, arī dažādiem, gan mūsu pašu, gan starpvalstu un būtībā arī gatavotos mācībām namēs. Droši vien šis arī bija laiks, kad gribot, negribot prātā gribējās pavērtēt to, kādi šie 32 gadi ir bijuši. Kā jūs teiktu, kā organizācija šajā laikā ir izaugusi, kā mainījušās tās spējas un arī, protams, loma valsts aizsardzībā? Es domāju, loma 32 gadu laikā nav mainījusies. Tas galvenais pamatmērķis, protams, ir dot sabiedrībai, dot pilsoņiem iespēju būt daļai no valsts aizsardzības. Uzdevumi varbūt ir bijuši dažādi, bet tas bija saistīts ar to, kur mēs kā valsts bijām, kādā stāvoklī situācijā. Bet šobrīd, protams, galvenais mērķis ir tiešām uzdot, ka mēs esam kā daļa no bruņotajiem spēkiem, lielākā un arī spēcīga daļa, kas var būt iesaistīta dažādu uzdevumu izpildē. Ne tikai atbalsts iedzīvotājiem, bet tiešām atbalsts un būtiska daļa tiešām kaujas spēju veidošanā un uzturēšanā. Jā, mēs esam jau piedzīvoši pieredzi liecina, ka tādos globālos krīzes brīžos ir pastiprināta interese par iestāšanos zemesardzē. Tā bija gan 2014. Gadā pēc Krīmas okupācijas, gan pērn pēc kara sākuma Ukrainā. Kāda ir tā jūsu pieredze šobrīd, vai šis interesi vilnis nav nedaudz noplacis? Ir mazāk nekā pagājušā gadā. Jā, tieši pēc pagājušā gada februāra. Lielāko pieaugumu, tiešām pieteikumu pieaugumu mēs redzējām pagājušā gada martā, aprīlī, bet pieteikumi turpinās. Arī šogad, paskatoties statistiku, tā ir lielāka un joprojām cilvēki izvērtē to un atrod laiku, ka viņi tiešām varētu būt daļa no zemesardzes un apgūt šīs iemaņas. Mēs turpinam, protams, es domāju, paskatīties, kas ir vairāk tas, kas to ietekmē, bet domāju, tie stāsti, no esošiem, īpaši tiem, kas pagājušā gadā ir iestājušies, man liekas, tie, kas iedrošina ar vien vairāk arī turpmāk pieteikties. Arī šogad līdz ar to jau tagad lielākā daļa no gada pagājuši, bet ir vairāk kā 700 jaunu pieteikumu. Un mēs turpinam ar vienu uzņemt jaunas zemesargus. Ja mēs runājam par šiem cilvēkiem, kas varētu teikt, tādā entuziasma vilnī, varbūt emociju vadīt ir iestājušies, vai pēc tam var redzēt, ka viņi tiešām sevi attaisno un apzinīgi, nopietni attiecas visā šajā te periodā, apmācību periodā pret tām mācībām, tiešām apgūst līdz galam visas prasmes, pilda uzdevumus un tas kaut kāds atbiruma procents nav lielāks pēkšņi, kā parasti. Esmu gandarīts ar to, ka arī pagājušajā gadā lielie cipari, kas ir bijuši, ja bija varbūt daudz bažas par to, ka varbūt, kā jūs teicat, tas emociju vilnis atdzisīs. Mēs nepaspēsim viņus apgūt, iesaistīt apmācībās un pazudīs mums šī interese. Bet nē, tas bija ļoti mazs skaits, kas atbira un vairāk pat atbira varbūt kādu citu ierobežojumu dēļ, jo mums tomēr ir zināmas pārbaudes jāveic. Bet netik daudz tiešām pašvēlēšanās pēc. Un arī var redzēt, ka lielākā daļa visi, tad saņemot jau tālāko uzaicinājumu, tiešām ierasties uz apmācībām, pamatapmācībām, arī to paveic. Jo tas ir arī mūsu mērķis sniegt iespēju, lai arī kādi būtu cita patstāvīgā nodarbošanās, atrast veidu, kā nokļūt līdz šīm apmācībām un iziet to. Vai tas ir patstāvīgs periods vai dažādi sadalīti mazāki periodi posmi. Tāda elastīga, fleksibla pieeja mēs nodrošinam iespēju visiem
iegūt vismaz militāro pamata apmācību, bet mana vēlme, protams, ir arī tiem visiem, kas ir šobrīd jau to pabeiguši, uz to neapstāties. Turpināt tālāk kļūt par speciālistiem, arī kļūt iespējams arī par līderiem, instruktoriem savās vienībās. Sakat, lūdzu, vai zemesardze ir iespējams palīdzēt kaut kādā veidā arī tiem cilvēkiem, kas tā kā gribētu, bet kādu objektīvu iemeslu dēļ nespēja kļūt vairs par aktīviem zemesargiem, vai vecumu dēļ, vai dzīvo ārzemēs, vai noslodzes dēļ, un tam līdzīgi. Vai ir iespēja kaut kā citādi finansiāli vai kādām citām zināšanām nekļūstot par aktīvu zemesargu arī stiprināt organizāciju? Mēs skatāmies vairāk par, ir tāda institūcija atbalstītāja, bruņoto spēku atbalstītāja, un ir atsevišķas organizācijas, vēlētos izcelt īstenībā patiesībā Latvijas mednieku savienību. Piemēram, šeit ir daudz biedri savienības, kuri varbūt dažādu objektīvu iemeslu dēļ nevar kļūt par pilnvērtīgiem zemesardzes pārstāvjiem, bet viņi ir gatavi atbalstīt. Un tad drīzāk es skatos to nevis mēs viņus atbalstam, bet viņi atbalsta mūs. Viņi ir gatavi nākt, piedalīties apmācībās, sniegt savas iemaņas, zināšanas un apliecināt savu gatavību būt iesaistītiem arī kādos valsts aizsardzības uzdevumos. Un es skatos, ka tikpat līdzīgi var darboties arī daudz citi, kur redz savu lomu valsts aizsardzībā. Jā. Zemesardze ne tikai gatavojas kādam potenciālam apdraudējumam, bet arī ikdienā piedalās dažādos aizsardzības stiprināšanas pasākumos. Cik zinu, pie austrumu robežas varbūt parakstojot, kas šobrīd ir tie galvenie drošības pasākumi, kur zemesardze aktīvi piedalās un sniedz savu vārtavu. Pēdējie divi gadi tiešām ir bijuši daudz aktīvāki nekā tikai mūsu apmācības. Šobrīd tā ir valsts austrumu robeža. Nu, jau divus gadus arī ir patstāvīgi mūsu vienības dienā atrodās uz austrumu robežas atbalstot valsts robežsardzi. Šobrīd šī mūsu pārstāvniecība ir pastiprināta, ņemot vērā apdraudējumu pieaugumu. Un tiek nodrošināts arī gan patruļu skaits, gan atsevišķas rēģēšanas vienības, kuras tur šobrīd atrodas. Tas arī ir galvenais uzdevums, kur šobrīd mēs aktīvi esam iesaistīti. Un otra daļa, tad, protams, kā minēja, ir gatavošanās apmācībām. Vai vērojot karadarbību Ukrainā, arī tas ir licis un ļāvis daudziem pārvērtēt šo zemesardzes lomu un saprast, cik liela tā ir arī šādai brīvprātīgai militārai kustībai, nu līdz tak, protams, profesionālajiem dienestam? Es gribētu teikt, ka nevis pārvērtēt, bet apliecināt, apstiprināt to, ko mēs paredzējām jau vismaz pēdējos desmit gadus, stiprinot tiešām zemesardzes, vairāk pastiprinot tās kaujas lomu, kaujas funkcijas un spējas, un tas tikai apliecināt. Un arī skatoties to, kādu atbalstu valsts aizsardzībā Ukrainā spēja dot viņu teritoriālajie spēki, kas ir līdzvērtīgi mūsu brīvprātīgajām organizācijām, tad es redzu, ka mēs esam veidojuši zemesardzi un tās spējas, kas mums šobrīd ir pareizā virzienā. Ir vairākas jomas, kur mēs varbūt vienkārši pielāgojam vai adaptējam to, kā mēs bijām plānojuši, lai varbūt pātrināt ātrāk kādas konkrētas jomas attīstību. Piemēram, tie paši bezpilota lidaparāti, tas nebija nesākās tikai pagājušā gadā. Mums jau vairākus gadus šī spējas attīstība tika virzīta, bet mēs redzam, ka tā ir nepieciešamība daudz plašāk, ne tikai atsevišķa funkcija, bet vairāk kaujas funkciju nodrošināšanā. Un tagad mums tiešām ir daudz entuziasti, kuriem es esmu pateicīgs par viņu iesaisti, par viņu idejām, iniciatīvām, ko viņu virza, lai mēs būtu tādā pašā līmenī un pat spētu arī sniegt atbalstu Ukrainā, jo mēs arī darīsim un sniegsim arī viņiem ar savām zināšanām un apmācību. Ja reiz esam pieslēgušies Ukrainas jautājumam, tad kā jūs raksturot šī brīža situāciju frontē un kādai varbūt tas pretuzbrukums nav tik strauši un veiksmīgs, kā sākotnēji varbūt cerējām? Tiešām tas varbūt bija mūsu cerības par to, kāds būs pretuzbrukums, bet mēs nezinām, kādi bija plāni un kādi joprojām ir plāni Ukrainas militārai vadībai, ar kādu nodomu viņi savus spēkus gatavoja un kas bija pretuzbrukuma mērķis. Visticamāk izskatās, ka viņi plāns bija to sadalīt dažādos sektoros un meklēt tās iespējas. Un tas nekad nebūtu ātri bijis, jo bija pagājis zināms laiks, vairāk mēneši ir pagājuši, bija pagājuši līdz uzbrukuma spēju sagatavošanai, kas deva, diemžēl, Krievijas pusē tiešām nocietināties. Apvidus, kas tur ir klajie lauki, no vienas puses tas varētu būt atbalstošs uzbrukuma operācijām, mehanizētu vienību uzbrukuma operācijām, bet tad, kad pretinieks ir tiešām ieguvis
bijis laiks viņam sagatavoties, nocietināties, tad šāds apvedis ir tiešām pateicīgs arī aizsardzībai. Šobrīd, ja skatoties, nu, es ap tādu diezgan optimismu gribu skatīties uz Zaporožas apgabalu, tur notiekušajām aktivitātēm, jo izskatās, ka pie Robotnes uzbrukums ir varbūt ticis cauri pirmajām līnijām. Tur, protams, jāskatās tālāk, bet tā informācija, ko es redzu atklātajos tīklos, var redzēt, ka iespējams ir šī izlaušanās kādā šaurā posmā cauri pirmajām līnijām, jo personīgi domāju un paredzu, ka tikšana pie otrām līnijām un otrās līnijas būs daudz vājākas. No objektīva viedokļa, ka Krievijas pusē pašiem resursi ir ierobežoti, nomīnēt, nocietināt tos sektors otrās līnijas, viņiem arī nav bijis tāds plāns, jo nepieciešams arī viņiem pašiem manevrēt, lai atbalstītu pirmās līnijas vai veikt kādu atkāpšanos. Tā kā ar zināmo, tā teikt, cerība, pozitīvu cerību. Es skatos to sektoru, ka tur varētu būt pielietot kādu spēku. Un ņemot vērā, kas notiek pašā Krievijas pusē šobrīd, man liekas, ar pēdējās vakardienas nakts notikumiem, kas varētu raisīt arī samulsumu bruņotos spēkos vai arī radīt citus uzdevumus, lai varētu atkal pašiem tikt galā ar Vāgneru situāciju, tas varētu arī ierobežot papildus spēku nosūtīšanas dienvidiem. Jā, tā kā vērosim, un tas arī noteikti bez sakām nepaliks. Sakām lielu paldies par šī rīta sarunu. Jā, paldies jums.